Optimāla efektivitāte tiek garantēta ar milzīgo transportlīdzekļu sistēmu schematisko diagrammu datubāzi. Ātri iegūstiet pārskatu ar Bosch EasyTronic 2.0 online. Tas norāda uz precīzu uzstādīšanas vietu un katra komponenta aprakstu. Informāciju var atlasīt no komponentu saraksta vai schematiskās diagrammas. Arī izvēlētā kabeļa krāsa ir norādīta, atvieglojot tā atrašanu. Tiklīdz bojātais komponents ir atrasts, konteksta izvēle jūs pārvietos uz nākamo defekta novēršanas darbību. Pārbaudiet schematisko diagrammu datubāzi EasyTronic 2.0 online, lai iegūtu skaidrāku priekšstatu, kas ļautu strādāt ātrāk nekā jebkad agrāk.